Ja šādi laika apstākļi kā pašlaik būtu bijuši pirms mēneša, lauksaimnieki teiktu, ka tas ir izcili. Diemžēl pašlaik tā nav, sausums jau ir nodarījis lielu postu. Tomēr aizvadīto dienu lietus ir būtiski uzlabojis situāciju ar lopbarību. Biedrības zemnieku saima priekšstādātājs norāda, ka piena un gaļas lopkopības saimniecībām lietus radīs cerību, ka attāls attauks pietiekamā apjomā un lopbarības pietiks. Sliktāk ir graudkopībai. Slikta lieta ir tā, ka šobrīd pēc jūnija lielajiem karstumiem un sausuma perioda graudkopības saimniecībās ļoti strauji gatavojās. Dažkārt bija platības, kuras vienkārši nokalta, un tajās platībās, kas nokalta, protams, ka šis lietus neko vairs nedod. Šobrīd, kad mēs jau bijām gatavi braukt uz lauku un vākt ražu, sākās šie lietus periodi, kas var diezgan bēdīgi beigties ar to, ka vēl pasliktinās kvalitāti tiem graudaugu platībām, kuras spēja pārdzīvot šo sausumu. Šodien situācija nav kritiska, ja laika prognozes piepildīsies tādas, kādas viņš šobrīd plānojās, ka nu, šodien lielākā lietas fronta ir pārgājis pāri un iestāsies šis sausuma periods un pat tāds siltāks laiks uz nedēļas nogali, tad notiks intensīvi labības vākšanas laiks, bet jāatzīst, ka visi kultūraugi būs nogatavojušies gandrīz vienlīdz, līdz ar to būs kuļami gan ziemas kvieši, gan zirņi, gan rapsis. Tad visas labības varēs vienlaicīgi sākt kult, kas ir arī liels izaicinājums